Un nemaz nestāstiet, ka laikmetīgās mākslas virzītāji nav apņēmīgi. Lūk, spītējot tirdzniecības centros valdošais steigai, laimīgās mākslas muzejs ir apmeties tieši lielveikalā Galerija Rīga tā augšstāvā. Jau no rītdienas turp varat doties uz kino fóruma un vārds tapa filma bezmaksas seansiem, ko papildinās diskusijas, un turpat ir atklāta arī krievu mākslinieka un mediķa Aleksandra Nikolenko komiska abstrakto darbu izstāde. Abus notikumus vieno pasaules un sevis izzināšanas alkas un garīgās vertikālas meklējumi. Virpuļi, spirāles, riteņi un visuma kustības tēli. Mediķis un mākslinieks Aleksandrs Nikolenko turpina eiropeisko metafiziskās glezniecības tradīciju un grafikas darbu sērijā Futurum par globālajiem procesiem un cilvēka mikrokosmu. Šis ir pirmais darbs no Kali Jugas sērijas un sanāca nejauši. Tas atspoguļo šo nežēlīgo laikmetu, tas ir cilvēka liktenis, kurš griežas tādā kā ūdens virpulī un viņa gribai nav nekādas nozīmes. Dzirdēts, ka tie ir daudzgadīga nocirsta koka stumbra raksta veidotie apļi, planētu griešanās savās orbītās vai fiziski modeļi, kura apkārt kodolam griežas elektroni un protoni. Visi šie objekti sevi ietver kustību un enerģiju un, protams, apli. Tāpēc Liepājā dzimušais mākslinieks no Sankt-Pēterburgas izmanto medicīnas institūtā apgūtās zināšanas un smadzeņu izpētes institūtā gūtās iemaņas, kas attiecas uz cilvēku uztveres neirofizioloģiju. Cilvēks vispār pieņem lēmumu skatīties kādu gleznu vai ne jau pirmajās 7 sekundēs. Ja tajā laikā tas notiek, tad cilvēks pie mākslas darba vairs neatgriežas. Izstādes garīgo meklējumu vertikāli Laimīgās mākslas muzejā no rītdienas turpinās arī kinomāksla, jau 17. Starptautiskajā kinofórumā un vārds tapa filma. Centrālās ir films ar vēstījumu. Films ir kāds svarīgs vēstījums, kas uzdod cilvēkiem jautājumus. Films, kas apbalvots starptautiskos festivālos, būs jaunākās filmas – britu, vācu, dāņu, norvēģu, atklāšanas filmu. Ārtuši Juliette Binoche galvenā lomā, 1000 reizes ar labu nakti, kur viņi spēlē kara fotogrāfu. Krievu kino pārstāvēs Latvijā iepriekš neizrādīties Aleksejs Zjagincēl Leviatāns. Zviedrs Ingmāra Bergmana 7. Zīmogs latviešu kino viesturs Kairiši un vairāk citu režisori. Fórums sniegs ieskatu kino klasikā lielāko festivālu ekumeniskās žūrijas apbalvotajās un arī jaunākajās latviešu filmās, ko papildinās diskusijas. Un tas viss tikai par ziedojumiem. Aneta Lesīte, Alvis Balodis, Latvijas televīzija.